Tā laborītu kanāls darbnīca. Tātad, nu, atkal visiem šodien teiksim svētītu dienu, jo ir rīts, tāpēc visiem svētītu dienu. Dzeram stipro kafiju. Kas šobrīd ir topā? Topā ir tāda lieta: katoļi iet uz elli. Visi katoļi iet uz elli, un kas ir nomiruši, tie ir ellē. Tie, kas visā pasaules eksistēšanas laikā, visi katoļi, kas ir nomiruši, viņi visi ir ellē, izņemot tos, kas nav pielūguši Mariju, kas nav pielūguši Mariju. Un Dieva vārds to saka, un tad katoļi ir izdomājuši sev elles mācību. Re, kur uzlikšu jums mazliet video, skatieties, re, kur mans Street preacher Gabe Amerikā iet pie katoļiem un viņus uzrunā un māca viņiem par viņu šo elles mācību. Klausieties. Jesu Cristo, no a católico María, no puede salvar. Please hang up and try again. You gotta turn to the Lord Jesus before it's too late. We care for you. The Bible says not to have statues, graven images. That when you worship Mary, you're worshiping up another God. You put her in place of Jesus Christ, and God doesn't like that. It's good to come up. Nu, redzējāt, ka jūs pielūdziet Mariju, jūs pielūdziet pilnīgi citu dievu, un tā ir algdievība, un dievs to ienīst, un tas nav pareizi, un cilvēki iet uz elli, tāpēc klausieties tālāk. Eat food and talk about Jesus, but what about the mediator? You substitute Christ for Mary, and that's idolatry. The Bible says no. Nu jā, idolatry, tātad elku pielūkšana. Ir šī Marijas kults, Marijas pielūkšana, jā. Tā kā ir tikai viens starpnieks starp cilvēku un Dievu, ir Jēzus Kristus. Idolater has any inheritance in God's kingdom. Nu jā, heretens in God's kingdom, tātad Dieva valstībā nav vietas šiem elku pielūdzējiem. Dieva vārds skaidri to saka, ar ko Geibs pilnīgi pareizi visu pasaka. I turn it around, please, so he can read the other side of the sign. So, I understand this is part of your tradition. But you don't want your traditions to lead you to hell. Nu, otra, ko Geibs teica, tā ir daļa no jūsu tradīcijām, un šīs jūsu tradīcijas aizved jūs uz elli. Tā pilnīgi pareizi Dievs saka. To think for yourself and have a reality check spiritually and understand that the Bible does not support bowing to graven images. Nu, jā, reku, Bībele neatbalsta nekādu tēlu darināšanu. That's an abomination before God. We can't continue in this ignorance and think it's okay before God on judgment day. It's going to be a terrifying thing to find out that you were in error. Man patīk, ka Geibs stāv reku pie katoļu durvīm tieši un sludina, jo tāpēc, ka tik tādi miljoni vai miljardi cilvēki ir jau ellē un turpina iet, un cik Latvijā tādi ir visi kravaļi, kas, piemēram, pie Talberga runā šitajā te, un kas mums tur ir pujāti, un kādi tik tur tie visi nav katoļu, tā ir huška, tā kā, nu, iedomājieties. Tāpatās man visu laiku notiek cīņa ar musulmaņiem, ja jūs zinātu, kas šeit man notiek YouTube'ā, kas šeit man raksta musulmaņi par to, ka pilnīgi pareizi, kas stāsta par musulmaņiem, ka viņi pieņem Jēzu, ka Jēzus ir viņu grāmatā arī kā pravietis, un kas un ko, un ka tiklīdz aiziet runa par to, ka viņš ir Dieva dēls vai Dievs, tā visi musulmaņi man šeit čatā visu laiku, es taisu piekusis jau pagājušo nedēļu, visas nedēļas garumā man nāk iekšā visādi tatāri, turkmēņi, un kas tik pa čučmekiem tiem nav, kas visu laiku šito visu raksta, tur Jēzus, jā, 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 bet tur Allahs ir pār visu, Muhameds ir šitas, nu, var cikot, tad, nu, sātanam ir izdevies, jā, un tāpēc arī iedomājieties šeit, reku, Geibs iet pie katoļiem un mēģina vēl uzrunāt pēdējo, kas saka, reizi. The Bible says, do you not know that you're the temple of the Holy Spirit, and we should not defile the temple of the Holy Ghost, or else God will cut us off. So if we have a conscience understanding of certain things that may be harmful to us physically, and that's the Holy Spirit telling us to cut it off. The flames of eternal fire, man, I want you to
find Jesus Christ, man. I want you to know Christ and be saved. And receive the Holy Ghost. Nu jā, viņš saka, redz, kad viņš ir atnācis, lai cilvēki Jēzu atrastu, lai no Elles liesmām tiktu ārā un lai saņemtu no Dieva svēto garu, nevis pielūktu, kā saka, šo elgdievību, šo, jā. El baptismo del Espíritu Santo. You begin to speak in tongues in otras lenguas. And the most importantly, what about your sins? When they baptize you here, they sprinkle you and say, your sins are forgiven. That's not... Ah, jā, reku vēl par to debilo katoļu, šito ūdens kristību, ja, kad sīkajam uzlai kaut ko uzsprakšķi vai ko tur izdara, un kad viņš ir glābts, klausieties, Geibs saka, klausieties tūlīt visi. True. You don't see that there are baptisms for babies in the Bible. O, Bībelē nekur nav redzēts bērnu, jeb zīdaiņu ūdens kristība, re, pareizi. You have to have an understanding of why you're going through the waters of baptism first. Peter, actually Philip told the Ethiopian eunuch, if thou believest with all thine heart, thou mayest be baptized. Nu jā, reku, tas Bībeles piemēra, viņš piemina, kur bija tas etiopietis vai kā tur, ja, kur Filips apustuļu darbos vai kaut kur tas bija tieši aprakstīts, kad tikai liels pieaudzis cilvēks, viņš saprata, ko viņš dara, un tikai tad viņš uzreiz teica, vod, davai tad kristamies tagad. And the Ethiopian eunuch said, I believe that Jesus Christ is... Nu jā, reku, tas jaunietis, vai kas tas bija, tas etiopietis teica, es ticu, un tad viņš teica, ok, ieku. Son of God, a little baby cannot say that. Nu jā, un mazs bērns zīdainis. It īpaši vispār nevar pateikt tādu, ka es ticu Jēzum Kristum, ka Kristus ir Dieva dēls. Tā kā tas viss ir fufelis un tuftā. But when you sprinkle a baby at baptism, he still has his sins in him. And even as an adult, when they baptize you, they don't say the name of Jesus Christ. Labi, tā kā zēni īsāk sakot, negribu garu video taisīt, bet stāsts ir par to, kad visi katoļi iet uz elli, un tie, kas paspēs pārstāt pielūkt, kā saka, pielūgt šo elku, ko Bībele saka, vienalga šī gadījumā tas ir Marija, musulmaņiem tas ir savs un krišnaīdiem un budistiem un kam tur visiem šitas te, ja, tad kamēr nepārstās pielūgt jebkuru elku dievību, jebkuru elku, ja, jebkuru, ot, reku, hell. Atstāsim virsrakstu šitā, varbūt, lai video nobeidzās uz šitā. Tā kā Geibs kapitāli močī katoļiem pie paša deguna un vajag iedot džasu viņiem, lai tiešām atverās acis, jo liekas tik jocīgi, nu, kā saka, vai ne, kad Sātans ir tik miljoniem un miljardiem, un vēl pasties, cik starp mums, starp vēl normāliem pareizajiem, kas tic, pareizajiem Jēzum un pareizi ticam, cik vēl mūsu vidū, reku, es cepos par Jencīti un par visām lietām manos video var redzēt, cik vēl no šī vidus vēl ir, tad jūs saprotu. Tagad es aizvien vairāk saprotu to lietu, ko Dievs saka, kad ir šaurs ceļš, šauri vārti un maz par to iet un maz ieies. Jūs saprotiet to domu? Ja pasaulē ir tur tie 7 miljardi, tad varbūt tur, nezinu, 200 tūkstoši ieies tikai debesīs. Nu, saprotiet to proporciju, maz, Dievs lieto vārdu maz, tāpēc, kad visādi ticīgie visapkārt ir kubikmetriem, bet Dievs atsijā. Viņš pasaka, musuļmani netiek, katoļi netiek, šitie, rekur, budisti netiek, kristaidi netiek, tie netiek. Tu jūs saprotiet, paliek jau cik, un no tiem, kas paliek, tie vēl, kā es teicu, pideresņoj zaņa maica, un es tur porno masturbēju un gāju uz baznīcu, tad es tajā brīdī būtu nobiris šajā savā visā grēcīgajā zampā, arī es nebūtu debesīs, tad iedomājieties, cik maz cilvēki būs debesīs. Jūs varat saprast, tas viss atsijāsies. Jēzus nevienu to nepaņems. Visi paliks aiz borta.